My dearly beloved brothers and sisters of our Lord Jesus Christ. Mīļotie brāļi un māsas Jēzu Kristu. It is once again a great joy to come to Ashcroft. Atkal ir liels prieks būt Ashcroftā. I enjoy coming very much. There's only one problem, that is I must get up at 4 o'clock in the morning in order to come. Es ļoti priecājos par braukšanu šeit. Vienīgā problēma ir tā, ka ir jāceļas ļoti agri no rīta. It is a very, very long trip from Klaipėda to Ashcroft. Jā, jo ir ļoti liels attālums starp Klaipēdu un Ashcroft. Your bishop asked if I would speak about the Reformations. Tātad bīskapa lūgums bija, ka varētu priekšlasījums par reformāciju. It is very unusual for us at the end of October, particularly, to speak of the Reformation, but he asked me speak a bit about the Reformations, since there was more than one. Jā, tātad precizējums ir ļoti neierasti viņa skatījumā runāt oktobra beigās par reformāciju, ja, un īpaši bija jautājums par reformācijām, jo ir bijušas dažādas reformas. Some years ago, a theological professor in America wrote a book entitled The Third Reformation. Pirms dažiem gadiem Amerikā tika izdota teoloģiska rakstura grāmata, tātad trešā reformācija. This came as a very great surprise to many students because they thought there was only one Reformation. Un tas bija liels pārsteigums daudziem studentiem, jo tā pamatdoma ir tāda, ka ir jau tikai viena. And now a professor was saying there was not only one, not only two, but even three. Un lūk, profesors sacīja savā grāmatas nosaukumā, ka nevis otra, bet pat trešā reformācija. In the course of our discussion, we will talk even about a fourth Reformation. Un mūsu sarunas laikā mēs runāsim arī pat par ceturto reformāciju. Now, of course, when we, as evangelical Lutheran Christians, speak of the Reformation, we are, of course, speaking of the Lutheran Reformation. Un tad, kad mēs kā evaņģēliski luteriskie kristieši runājam par reformāciju, protams, mēs runājam par Lutera reformācijas notikumiem. And to be quite frank, most people who speak of the Reformation have immediately in mind Dr. Martin Luther at the door of the Castle Church in Wittenberg, nailing his 95 Theses to the door of the church. Un, lai mēs būtu konkrēti un saprastu šo tematu, tad vārds reformācija cilvēku prātos izraisa lielākā daļā gadījumu asociāciju tādu, ka tas ir doktors Mārtiņš Luters, Vitebbergas pils baznīcas durvis, viņš pienaglo 95 tēzes. And people tend to think of this as one great defiant act, which then sent repercussions, waves through all of Europe, which were expressed somewhat differently, perhaps in northern Germany, southern Germany, Switzerland, and elsewhere. Un tas cilvēku priekšstats ir sekojošs, ka šis notikums ir viens liels veselums, kas izraisa kā viļņi, kas izplatās viļņošanos, kas dažādās Eiropas vai pasaules vietās dažādi tiek uztvērti. That is not altogether accurate, but it is a fiction which was perpetuated at the beginning of the 19th century by Friedrich Wilhelm III, who was the king of Prussia. Jā, tas ir tāds priekšstats, kas vairāk atbilstu pēc lektora domām mākslīgi veidotam ieskatam, kas ir tapis 19. gadsimta beigās Friedricha Vilhelma III laikā, un tas ir tādā ziņā ne pārāk akurāts attiecībā uz vēsturisko īstenību. Ever since the beginning of the 17th century, the largely Lutheran land called Prussia had been ruled by rulers who were members of the very comparatively small church called the Reformed Church. Un kopš tas ir saistīts ar vēsturisko kontekstu. Kopš 17. gadsimta beigām Prūsija, kas ir relatīvi tā laikā liela daļa, liela nacionāla valsts,
ir tikusi pārvaldīta no valsts vadītāju puses, kuri konfesionāli ir piederīgi mazākai reformācijas daļai, tātad reformētai baznīcai. And as a part of the plan to bring these two churches together under one umbrella and eventually to make one church, the king declared that the Lutherans and the Reformed were not essentially different at all. Un tātad, teiksim, no tāda politiskā un Prūsijas valsts viedokļa bija vēlme apvienot divas baznīcas kā zem viena lietussarga, kas varētu sekmēt to, ka gala rezultātā tā ir viena baznīca, kur starp luterāņu un reformētām baznīcām, kas tie iekļaujas, nav būtiska vai liela būtiska atšķirība. And he claimed that the confessional writings, which these two churches held, really said the same thing. Ja, un karaļa tātad pastāvētais ir tāds viedoklis, ka konfesionālie raksti, luterāņu konfesionālie raksti un reformētās baznīcas arī raksti ir būtībā gandrīz vai pilnīgi līdzvērtīgi vai līdzīgi. And consequently, we should think of Luther as the great reformer and the father of the evangelical church, rather than the Lutheran church. Un kā konsekvence būtu tāda, ka Luters būtu tēvs nevis luteriskai baznīcai, bet evaņģēliskai baznīcai, apvienotai baznīcai. As a matter of fact, he went so far as to say that after 1834, the name Lutheran was no longer to be used on any official documents in Prussia, whatever. Un tāda robežšķirtne ir 1834. gads Prūsijas valsts, ka kopš šī laika tāds konfesionāls apzīmējums kā luterisks nedrīkst tikt pausts vai parādīties oficiālos dokumentos, tikai evaņģēlisks. Well, let's go back to the 16th century. Tagad atkāpsimies 16. gadsimtā. The great English church historian Owen Chadwick Lielais Lielbritānijas, Anglijas baznīcas vēsturnieks Owens Chadwicks, who is now 97 years old and is still living, kurš ir šobrīd 97 gadu vecumā, dzīvot, spējīgs un darbojās, wrote a book on the Reformation in which he said, at the beginning of the 16th century, knowledgeable and leading churchmen were all agreed that the church needed to be reformed in head and members. Un lūk, viņš rakstīja, ka 16. gadsimtā gan izglītoti, gan ievērojami baznīcas darbinieki, visi piekrīt tai vajadzībai, ka baznīca ir jāreformē gan tās galvā, gan tās locekļos, tā tiešām pārnestā nozīmē. All leading theologians and churchmen who loved the church realized that the church needed to be reformed. Un baznīcas mīlošie teologi saprata, ka baznīcai ir jātop reformētai, mainītai. But there was no general agreement as to what that meant, what it meant that the church should be reformed. Bet tā laika problēma ir, ka nav tāda kopīga viedokļa, nav tāda kopīga ceļa, ko tas varētu nozīmēt. What form was this reformation to take? What needed to be reformed? Jā, kādai formai ir jātop, kam ir jātop mainītam un kādā veidā jātop mainītam. Some pointed to the fact that for 200 years previously there had been a real tug of war between the Bishop of Rome and the cardinals as to what role church councils ought to take in the rule and direction of the church. Un kādi atminējās to, ka pirms reformācijas laikam 16. gadsimta, divus gadsimtus iepriekš, ir bijusi liela cīnīšanās starp kardināliem un Romas
Romas bīskapu par to, kādā veidā un ko ietekmē un nosaka kopīgie baznīcas koncili, baznīcas kopīgā virzībā, darbā un ceļā. Therefore, many people said the church needs a structural reform. Un tādējādi var teikt, ka viena daļa, ievērojama daļa sacīja, ka baznīcai ir vajadzīga mūsdienu izpratnē struktūrāla reforma. The church has developed into a bureaucracy that is too intricate. Tātad baznīca ir attīstījusies tādā birokrātiskā ceļā. Intricate means some Too heavy, complicated. Tādā ļoti sarežģītā birokrātiskā ceļā. Okay. There are too many committees. Pārāk daudz dažādas nodalījumi vai komitejas. There are too many ordained priests who are not serving congregations. They are sitting behind desks doing office work. Jā, un ir pārāk daudz ordinētu priesteri, kuri nekalpo draudžu darbā, bet ir nodarbināti burtiski pie rakstām galdiem, tātad, atsimdzot pie kādām baznīcas lietām. We need a structural reform, and therefore we need to call a council in order to accomplish it. Tātad bija tāds viedoklis, ka mums ir nepieciešama struktūrāla reforma, un tās dēļ ir nepieciešams baznīcas vispārējais koncils, lai sasniegtu šo mērķi. Others saw that the beginning of the 16th century was also a time of increasing national awareness. People were coming to understand something about national identity and tribal and racial affiliation. Un citi atkal ieskatīja to īstenību, kas notika 16. gadsimta sākumā, ka tas ir nacionālo pašapziņu laiks, gan tādā cilšu līmenī, gan nāciju līmenī, gan arī savā ziņā tāds arī tā kā rases pašapziņas tapšanas laiks. The local dialects that people spoke were developing into national languages. Un mazie lokālie dialekti, kādi pastāvēja, sāka saplūst un veidot nacionālās valodas. In France, the Latin language had evolved into French. Piemēram, Francija senā latīņu valoda bija jau pārtapusi par franču valodu. Across Switzerland and the German-speaking countries and Austria, the native dialects, which were called plain talk, Deutlich, were developing into Deutsch, an identifiable language. Šveice, vācu tautības apdzīvotie apgabali Austrijā, Vācijā, tātad sāka šos lokālos dialektus, kur ir arī šis vārds tātad tieši vai deutlich, apvienot, un tas rada arī šo nosaukumu vācu valodai, ko mēs arī zinām Deutschsprache un Deutschland, kas ir Vācijā arī. And many thought that the reform of the church ought to take into consideration local languages and traditions, and ought to mean that the Latin language should give way to the local languages. Un daudz viet tas ir arī laiks, kurā pietuvojas vajadzība baznīcas latīņu valodai atkāpties un ienākt baznīcā vietējai nacionālajai valodai. Still others looked at the medieval church and said, it has become so hopelessly corrupt that it must be destroyed. We must begin all over again. We must return to the days of the apostles. Un citi viedokļi atkal pauda to domu, ka viduslaiku baznīca, tā laika tagadnē esošā baznīca ir tik ļoti sevi diskreditējusi vai korumpējusies, ka to ir jānojauc un ir jāsāk draudzes vai baznīcas dzīve no tās skaidrības, kāda ir bijusi apustuļu laikā. Remember, this is the time of the Renaissance. And the Renaissance was a period in which
men were looking back to the literature and the arts of former ages, back to ancient Greece and ancient Rome. Un atminēsimies, 16. gadsimts ir renesanses laiks. Renesanses doma ir lūkoties tālu pagātnē. Renesanses skatījums tātad vērsās pie antīkās literatūras, grieķu un romiešu kultūras laika tēlu. The motto of the Renaissance was ad fontes, that is, back to the fountain, back to the sources. Un tātad viens no mūsdienu izpratnēs saukļiem renesansē bija atpakaļ pie avotiem, pie, teiksim, lietu pirmsākumiem. So, the people said that it seemed to them that it must be that Jesus had sent the apostles to establish a very simple little church, and that we must jump back over the last 15 centuries to the pure fountains of the New Testament and recreate the church as it was in the time of Christ. Tātad arī pastāvēja tāda doma, ka Jēzus dibināja vienkāršu draugus, vienkāršu baznīcu, un mums būtu jālec pāri šiem 15 gadsimtiem atpakaļ pie pirmsākumiem, pie pirmavotiem apostoļu laikā. Still others said that the church must return to its theological foundations. Citi pauda viedokli, ka baznīcai ir jāatgriežas pie savu teoloģiskā pamata vai pamata akmeņiem. Now, everywhere that Reformation movements appeared, one or more of these factors always came into play. Un kur vien radās kādas reformējušas kustības vai to iedīgļi, tur viens no iepriekš minētajiem viedokļiem vai tādiem ieskatiem noteikti sevi izgaismoja. For example, in some places, such as in England and Scotland and Denmark and Norway and Sweden, there were strong political motivations, strong growing sense of national consciousness that were involved in the Reformation. Piemēram, Anglijā, Skotijā, Dānijā un Norvēģijā bija arī ļoti spēcīgs motivācijas iemesls, augoši nacionāla pašapziņa, valstiska pašapziņa. In some places, such as in Switzerland, the desire was to jump over the last 15th century and go back to the pure fountains of the New Testament and re-establish apostolic Christianity. Un savukārt Šveicē, atšķirībā no iepriekš minētā politiska aspekta, bija vēlme pārlikt atpakaļ šiem 15 gadsimtiem pie pirmavotiem, pie tīra, skaidra, apostuliska tāda ūdens. This became a particular concern of the movement which we come to know as Reformed churches and Reformed theology. Un tieši minētā vēlme Šveicē ir kļūst par pamatu tai kustībai, kuru mēs pazīstam vēsturiski kā reformētā baznīca. And it is identified with the names of such men as Ulrich Zwingli in Zurich, in Switzerland. Un tātad mēs saistam šo reformēto baznīcu ar Cīrihas reformātoru Zwingliju. And Johannes Ecolampadius in southern Germany. Un Johannesu Ecolampadius Dienvidu Vācijā. Martin Butzer in Strasbourg. Mārtiņu Buceru Strasburgā. And the most famous of all of the Reformed theologians is who? Don't say Karl Barth. Who? Okay, John Calvin. Jā, un viss ievērojamākais no reformēto vidus ir Žans Kalvins. Who in 1536 became the pastor of the Swiss, the French-speaking congregation in the Church of the Madeleine
in Geneva. Kurš 1538. gadā kļuva par šveiciski runājošās baznīcas mācītāju Ženēvā. Of course, there were others who thought that going back to the pure fountains meant to go back even beyond the scriptures to the Holy Spirit. Protams, bija arī virkne citu, kuri domāja, ka atgriešanās pie pirmavotiem nozīmē atgriešanos ne tikai pie svēto rakstu skaidrības, bet pat vēl tālāk pie svētā gara cilvēka personīgās sirds pieredzē uztverē. Their motto was the written letter kills, but the Spirit gives life. Un viņu vadmotīvs bija skaidrojot rakstu vietu, ka rakstītais būtis nokauj, bet gars dod dzīvību. These were the so-called enthusiasts. Un tos sauc par tā saucamiem entuziastiem. Okay. An enthusiast is one who has inhaled the air, inhaled the Spirit. Tas ir tādā izpratnē, kā raksturojoši cilvēks, kurš apgalvo, ka viņš ir saņēmis, ieelpojis sevi garu. They would say that the Holy Spirit will go through the church and he will touch this one and this one and this one, and they will be inspired. They will do miracles, they will speak in tongues, and so on. This is the true apostolic Christianity, they said. Un tāds viedoklis pauda, ko līdzīgu tam, ko demonstrē lektors, ka Svētais Gars var skart cilvēkus, atsevišķus individus un iedvesmot viņus brīnumiem, iedvesmot viņus runāšanai, mēlēs, un tādā veidā tā ir tā patiesā, īstā apostuliskā kristietība iepretīm citai. Luther described them as what he called Schwärmer. Un Mārtiņa Lutera apzīmējums šādi ieskatu cilvēkiem ir švērmeri, jeb spietotāji, latviski varētu teikt, tas ir saistīts ar bišu spietu. Think of a swarm of bees going around a person's head. Iedomāsimies par to laiku, kad bites iet spietā, kā bites lido ap galvu cilvēkam. Since they are people that go around like they had a swarm of bees in their head. Un tāda cilvēka savā ziņā varētu būt līdzīgi, kā savā rīcībā, kā neprognozējumi, kā tāds bišu spiets. And they think that whatever they say is inspired. Un viņu doma bieži vien ir tā, ka vienalga viss, ko viņi saka, ir iedvesmots, Dieva iedvesmots. In other words, all of these movements for which were aimed at reforming the church sprung from various motivations. Un lūk, šie dažādie ceļi vai kustības, kuru mērķis bija viņu prāt katras kustības ieskatā reformēt baznīcu, bija cēlušies no dažādiem pirmsākumiem, dažādām motivācijām. In all of these, however, one reformation stands out as being built on a somewhat different basis. Un tomēr no šīm dažādām kustībām viena no tām ir celta uz savādāku pamatu. Some years ago, I was surprised to read what I think today is one of the most important books on Luther ever written. Pirms dažiem gadiem es biju pārsteigts, lasot vienu grāmatu par Mārtiņu Luteru, ko es ieskatu, ka tā šobrīd ir visvērtīgākā grāmata par viņu tapusi. It was written by a Dutch Reformed historian by the name of Heiko Olbermann. Tās autors ir Heiko Olbermans, dāņu reformātu konfesijas vēsturnieks. It is very interesting because sometimes you have to go outside Lutheranism to find an evaluation that is not based upon many internal factors. Un tas ir būtiski šādos gadījumos arī
arī mums vērsties un iet ārpus luteriskās tradīcijas, lai atrastu vērtējumu, kurš nav pamatots uz mums zināmiem iekšējiem, uz mūsu zināmu iekšēju pārliecību un faktiem. Obermann, who taught first at Germany and then in the United States at the University of Arizona, Obermans, kurš vispirms bija kā pedagogs Vācijā un tad Arizonā, Amerikas Savienotajās valstīs universitātē, wrote two very important books. Uzrakstīja divas ļoti nozīmīgas grāmatas. One is called A Treasury of Medieval Theology. Un viena no tām saucās viduslaiku teoloģijas bagātību krātuve. What did the medieval theologians really teach? Tas nozīmē jautājums, ko tad īstenībā viduslaiku teologi māca. And the second book is entitled Martin Luther, Man Between God and the Devil. Un otrā grāmata, tās nosaukums ir Mārtiņš Luters, vīrs starp Dievu un vēlnu. Ein Mensch zwischen Gott und der Teufel. Vāciskais nosaukums dzirdējāt. And in this book, Obermann makes a very, very important statement. Un šajā beidzamajā grāmatā Obermans atklāja ļoti būtisku apgalvojumu. Luther never called himself a reformer. Luters nekad sevi nenosauca par reformātoru. Luther never said, God sent me to reform the church. Luters nekad neteica, Dievs mani sūtīja reformēt baznīcu. As a matter of fact, what he said is, the church belongs to God. If he wants to reform it, he will do so by his word. Un ko tad Luters pats saka? Viņš saka, ka baznīca pieder Dievam. Un ja Dievs vēlēsies to reformēt, tad viņš to reformēs, izmantojot Dievu vārdu, caur Dievu vārdu. It's interesting. Luters The sacītais. church is not reformed by means of reorganization. Ir ļoti neparasti dzirdēt šo apgalvojumu, ka baznīca netiek reformēta, izmantojot organizācijas sviras vai pārkārtojumus. The church is not reformed by jumping over the past, as though you could jump over your own shadow, which of course you cannot. Un baznīca netiek reformēta arī pārlecot uz pagātni vai pārlecot pāri savai ēnai, kas nav iespējams. Okay? It is only the word of God that can reform the church. Tas ir tikai Dieva vārds, kurš var reformēt baznīcu. Which means now that we need to look at the reformations in a different way. Un tas nozīmē, šis ieskats nozīmē, ka mums ir jālūkojas uz reformācijām daudzskaitlī ar savādāku skatījumu. To go back to Dr. Chadwick, at the beginning of the 16th century, many people wanted reformation, but nobody knew what that meant. Atgriežoties pie doktora Čedvika sacītā paustām domām, 16. gadsimtā daudzi baznīcas cilvēki vēlējās reformāciju, bet nesaprata vai nezināja, ko tas nozīmē. There had already been various reform movements in the church. Jo līdz tam tomēr ir bijuši reformācijas mēģinājumi un kustības baznīcā. There had been millennialists who thought that when the year 1000 came, that Jesus would then come again in glory, and so they sold all of their goods and went up on the mountains to wait for Jesus to come. Un zīmīgi mums to dzirdēt, arī 1000 gadu gaidot, bija 1000 gadus gaidu cilvēki, kuri bija pārdevuši savus īpašumus un pulcējās kalnos gaidīdami Kristu atnākam godībā. There had been movements like the Waldensians and the Lollards and others who sought to return to what they thought was a pure and simple Christianity in the 14th and 15th centuries. 14. un 15. gadsimtā bija kustības valdensieši, un arī cits, kas mēģināja atrast veidu, kā vienkāršu, skaidru kristietību, kā viņi ieskata patiesu kristietību varētu
praktizēt savā dzīvē. In the Czech land, there had been an attempt to reform the church by allowing people to receive the cup in the Holy Eucharist, and this had led to the martyrdom of the great Czech preacher Jan Hus. Čehu zemē bija kustība, kur mēģināja atļaut draudzes cilvēkiem saņemt svētā vakarēdienu laikā arī kausu, un šī kustība, kā rezultāts šai kustībai bija ievērojamā čehu sludinātāja Jana Husa martīra nāve. And there had been in Italy an attempt to create a Christian revolution by Savonarola. Itālijā Savonarola mēģināja veikt ko līdzīgu kā kristīgai revolūcijai. Also, there had been in Spain an attempt to purify the church, and this was the purpose of the Spanish Inquisition. Un Spānijā ir bijis arī mēģinājums šķīstīt vai attīrīt baznīcu, un tas ir bijis kā iemesls tam, ka tika nodibināta inkvizīcija, kas tālāk tapa savādāk. Under the guidance of the Cardinal Archbishop of Toledo, Thomas Torquemada, King Ferdinand had passed a law which said that all Jews in the Iberian Peninsula must convert to the Christian religion or leave Spain altogether. Un tas konteksts sekojošs ir tāds, ka Iberijas pussalā dzīvojošiem jūdiem tika pieprasīts vai nu pieņemt kristietību vai pamest Iberijas pussalu, un tas tika veikts in accordance with the king, but initially made from... Well, Torquemada convinced the king to make this. Tātad bīskaps Torquemada pārliecināja karali izdot šādu lēmumu. Now, some Jews did leave, but many more converted to Christianity and were baptized. Viena daļa jūdu pameta Iberijas pussalu, liela daļa tika kristīga. This created, however, for Torquemada a problem. Un tas konkrēti šim garīdzniekam Torquemada radīja problēmu. How do we know now which people in the church were truly converted when they were baptized, and which were baptized only because they wanted to stay in Spain? Un šī problēma bija proti sekojoša. Kā lai mēs zinām, kurš no tagad jau kristītajiem jūdiem ir patiesi atgriezies, ir pieņēmis kristietību, un kurš ir tikai pieņēmis ārēju kristietību, lai paliktu Spānijā. And consequently, the Spanish Inquisition was formed in order to test the faith of the newly converted. Un kā konsekvence tam Spānijā tika radīta, izveidota inkvizīcija, kas tad arī pārbaudīs un noskaidros, vai cilvēkam ir patiesa ticība. In order that we may know that the church is pure. Ar to mērķi, lai zinātu, ka baznīca ir tīra, tā ir patiesa. Now, all of these were, in one way or another, reformatory movements. Un vienā vai citā aspektā šie visi bija baznīca reformējuši kustības, šīs bija visas. But most important for our purposes is a theological reformatory movement began in the second decade of the 16th century. Bet mums vissvarīgākais ir 17. gadsimta otrajā dekādē notiekošās teoloģiskās kustības, vai teoloģiskā kustība reformācijas virzienā. And this movement very quickly spread all through Europe. Un šī kustība ārkārtīgi ātri izplatījās viscaur Eiropai. It was a movement which had been caused really by the invention of movable type, and now the fact that many books were coming off the presses.
Un šīs kustības ātrās izplatības viens no lielajiem priekšnosacījumiem bija drukas iekārtas vai drukāšanas un līdz ar to arī grāmatu pavairošanas atklāšana, izgudrošana. This meant then that the libraries of monasteries and universities were being examined, and questions were being raised about the genuineness of many manuscripts that were found in these monasteries. Un arī likumsakarīgi tas izraisīja daudz bibliotēku, kas atradās klosteros un universitātēs, tādu, teiksim, pārskatīšanu par to krājumos esošo manuskriptu autentiskumu un atbilstību kādām augstākām idejām, normām. And consequently, there began in the second decade of the 16th century a republication of the most important authentic manuscripts of the greatest theologian in the history of the Western Church. Un likumsakarīgi 17. gadsimta 2. desmitgadē tiek atkārtot izdotas rietumu kristietībā ievērojamāko teologu atkārtot izdoti darbi. That was Augustinus of Hippo. Un proti Hippo pilsētas bīskaps Ziemeļāfrikā Augustīna darbi. Now, the whole church recognizes Augustinus as one of the great doctors of the church. Un rietumu baznīca atzīst viņu kā vienu no lielajiem baznīcas mācītājiem. But his role is much more important in Western Christendom than in the East. Bet viņa loma ir daudzreiz svarīgāka rietumu kristietībā, bet ne austrumu kristietībā. Primarily because he was a bishop in the West, in North Africa, in the town of Hippo. Un tam kā tāds pamat iemesls noteikti ir ģeogrāfiski viņa dzīves vieta un atrašanās vieta. Viņš ir bijis bīskaps rietumos, Āfrikas ziemeļdaļā, bet tā ir rietumu iepratīma austrumu kristietībā. At a time where the church in the West was facing two very important controversies. Laikā, kad baznīca rietumos sastapās ar divām spēcīgām kontroversālām mācībām. The first of these controversies involved a group called the Donatists. Un pirmā no šīm kontroversēm ietvēra sevi donātistu grupu. In previous centuries, and even recently during the time of Julian the Apostate, the church had undergone very fierce persecution. Pirmajos gadsimtos baznīca bija piedzīvojusi ļoti spēcīgas vajāšanas. Many Christians had lost their property, many Christians had been martyred. They had lost their lives. Daudziem kristiešiem viņu ticības piederība prasīja daudz savas kristietības dēļ zaudēja gan īpašumu, gan dzīvību. They could easily have avoided this. Un viņi to tajā laikā varēja ļoti vienkārši izbeigt. Simply by going to the public building, the city hall, and burning a pinch of incense before the statue of the emperor and saying, "He is our God." Un viņi varēja no šī ciešana un martīra likteņa izbeigt ļoti vienkārši, dodoties publiskā ēkā, kurā noteikti viņiem bija jāizdedz vīraka, neliels gabaliņš imperatoru priekšā un jāapliecina, ka imperators ir Dievs. The question didn't really come up whether the emperor really is God or not. The important thing is we have to say that because it unites the people together in one faith. Un jautājums tajā laikā varbūt nebija par to vienmēr vai imperators ir vai nav Dievs, bet tas bija būtiski, jo tas saliedēja nāciju, pilsoņus vienā
veselumā, kas ir vienots kopīgā ticībā. So obviously those who are not willing to do that, who are not willing to burn the incense, they are traitors. They do not love Rome. They must be punished. Un acīm redzot, tie, kur nevēlās veikt šo imperatoru godināšanas aktu, tie nav uzticami Romas pilsoņi, un tos ir jāsoda. Of course, there were many Christians who did burn the incense, saying, I don't really mean this, but I'm just doing it because I need to do it to keep my job, to keep my family together, to keep from losing my home, and so on. Protams, bija daudz konkrēti gadījumi, kad kristieši arī darīja šo vīraku dedzināšanu, kūpināšanu aiz tā iemesla, lai nesašķeltu ģimeni, lai nezaudētu savu nodarbošanos, savu māju un līdzīgi jautājumu gadījumu. And when the persecution was over, then they went back to church. Un tad, kad beidzās atklātās kristiešu vajāšanas, viņi atgriezās baznīcā. Some of them even became priests. Un daļa no viņiem pat kļuva arī par priesteriem. And now, this Sunday, we have a new priest in our parish. Un kā piemērs šodien šajā svētdienā mums ir Everybody meet Kunigas Evansonis. Jauns priesteris, Kunigas Evansonis. Evansons, jā, tātad jauns priesteris Evansons. And then someone in the back row of the church gets up and says, I know this guy. Un tad draudzē kāds saka, piecēlies vai no aizmugājām rindām, es zinu šo vīru. When my aunt and my uncle and their twin daughters and their little boy lost their lives because they confessed Christ, he burned the incense. Es zinu šo cilvēku, jo tad, kad mana tante un tēvots un viņu bērni zaudēja savu dzīvību, viņš gāja un iededz šo vīraku, kūpināja šo vīraku. To save his own miserable neck. Lai izglābtu savu nožēlojumu dzīvību. As far as I am concerned, anybody he baptizes is not baptized. Un kā es ieskatu, viens, ko viņš kristīja, nav kristīts. Anybody whom he forgives is not forgiven. Un ikvienam, kuram viņš piedod, nav Dieva piedošana. And anybody who receives communion from his hand simply receives a piece of bread and a drink of wine, not body and blood. Un ik viens, kurš saņem svēto vakarēdienu no viņa rokām, saņem vienkārši maizi un vīna malu un neko vairāk. Because he is not worthy. Jo viņš ir necienīgs. Now, this is the problem now the church must face. Un tā ir tātad šī donātistu problēma, ar kuru jāstopas baznīcai. Can a priest who was apostate and came back, does he have valid sacraments? Is his preaching to be listened to? Does he baptize and so on or not? Vai drīkst vai var priesteris, kurš ir noliedzis ticību, kristīt, pasniegt svēto vakarēdienu un tā tālāk. Augustinus was the man who said, no priest is worthy to baptize or to forgive or to consecrate the body and blood of Christ or to preach the gospel. Un Augustīns sacīja, ka nav neviena priesteri, kurš ir cienīgs nedz kristīt, nedz iestādīt svēto vakarēdienu, nedz piedot grēkus. But God is pleased to give his gifts and proclaim his word through sinful men. Bet Dievam ir lapaticis dot savus dāvanas un sludināt savu vārdu caur grēcīgu cilvēku. God uses their hands to baptize, but he is the baptizer. Dievs lieto viņu rokas, kristījot, bet viņš Dievs, tas ir Dievs, ir kristījot. God uses their words to preach and to consecrate the sacrament, but it is his words that he is putting in their mouth. Dievs lieto viņu muti, viņu vārdus, lai iestādītu svēto vakarēdienu, bet tas ir viņa vārds, kas iestāda svēto vakarēdienu. None of us can be saved except by the grace of God. Un neviens no mums nevar tikt glābts, izņemot
ja vien tas ir no Dieva žēlastības. The second controversy was the controversy caused by a British monk by the name of Pelagius. Un otra kontroverse, kas bija Rietumu baznīcā, kurai jāstājas bija pretī, bija angļu mūks Pelagijs. And Pelagius said, original sin is not very important. What is important is what you do with what you got. Un Pelagijs sacīja, ka iedzimtais grēks tā ir nepārāk nopietna lieta vai īstenība. Svarīgi ir tas, ko cilvēks aktuāli dara vai nedara. If you get to work, muscular Christianity, get to work, be a Christian, live a Christian life, you can undo all of the effects of original sin. Demonstratīvi tad tas varētu būt ieskats tādai muskuļotai kristietībai, vajag atrotīt rokas un darīt, un tādā veidā var visu labot šajā tagadnes laikā mūsu dzīvē. And once again it was Augustinus, who said, remember the words of Paul, if salvation comes by works of the law, then Christ has died for nothing. Un atkal tas ir Augustīns, kurš liek atcerēties apstuļu Pāvila vārdus, ja pestīšana nāk ar bauslības darbiem, tad Kristus ir miris veltīgi. As Paul says to the Romans, by grace are you saved through faith, not by works. Kā apstuļs Pāvils saka Romiešu vēstulē, jūs esat glābti caur žēlstību, nevis caur darbiem. So the Western Church particularly became the Church of Grace, because Augustinus was the theologian of grace, the great interpreter of St. Paul. Un rietumu kristietība kļuva par Dieva žēlastības kristietību, jo Augustīns ir tieši nodarbināts ar Dieva žēlastības jautājumu. The Eastern Church did not face the same controversies. Un austrumu kristietība nebija pretnostatīta šādām pašām kontroversālām mācībām. And for them, the theology of grace has never played so great a role. Un austrumu kristietībā žēlastības teoloģija nekad nav spēlējusi tik izcilu lomu. They recognize Augustinus, but they follow a different path, really. Austrumu kristietība atzīst Augustīnu, bet viņi seko īstenībā citam ceļam. One which gives too much ability to man. Ceļam, kas dod ļoti daudz vai pārāk daudz spējas vai iespējas vai potences cilvēkam. Well, now in the theological world of the 1510s, all of these new publications of the works of Augustinus are once again becoming well known. Un tā, 1510. Un tālākajos gados šie Augustīna darbi tika no jauna izdoti un izraisīja tādu lielu interesi un viļņošanos, ja tā mēs drīkstam teikt. And a new theological school is developing. You can call it Neo-Augustinianism. Var teikt, ka jaunais augustīnisms, jauns teoloģijas virziens tika radies šajā laikā. And one of the greatest of the Neo-Augustinian theologians is this young Dr. Martin Luther. Un viens no lielajiem jauna augustīniešiem ir jaunais teologs doktors Mārtiņš Luters. So if you look at the 95 Thesis, he criticizes medieval theology on the basis of St. Augustine and St. Paul. Un ja mēs uzlūkojam, analizējot 95 tēzes, tad mēs varam secināt, ka viņš kritizē viduslaiku teoloģiju, balstoties Augustīna un apustuļu Pāvila atziņās. The same thing is true of his writings and his disputations all through the 1518s, 19s, 20s, 1521, the Heidelberg Disputation, the Leipzig Debate, the three great sermons on penance and baptism and the Mass, and the monumental
Babylonian captivity of the church. All of these are critiques of medieval theology from within, based upon the theology of St. Augustinus. Ja mēs skatāmies cauri gada skaitļiem no 1517. līdz 21. gadam, ieskaitot Leipcigas disputu, ieskaitot fundamentālos sprediķus par grēknožēlas darbiem, par kristību, un arī viņu fundamentālo darbu baznīca Babilonas guls, tad šis viss laiks, viņa radošais darbs, teoloģiskais darbs ir viduslaiku teoloģijas kritika, balstoties iekšējā, vai varētu sacīt, Augustīna mācības argumentācijā. It is for this reason that today Roman Catholic theologians love Martin Luther. Un tas ir iemesls, kādēļ arī šodien Romas katoļu baznīcas teologiem Mārtiņš Luters ir mīļš, viņu mīl. Earlier this autumn, at San Gandolfo in Italy, the former Pope, Benedict XVI, had a colloquium of all of his former students. They came together to study Martin Luther. Un šī rudens iesākumā emeritētais Romas katoļu baznīcas pāvests noturējis San Gandolfo pilī studijas saviem bijušiem studentiem, un studiju objekts bija Mārtiņa Lutera. Particularly the writings of this period, 1515 to 1523, it is good, solid Augustinian theology. Un no 1515. līdz 23. 21. gadam Mārtiņš Luters ir tāds pamatīgs augustīniešu teoloģijas vai Augustīna teoloģijas turpinātājs. If only the Pope and the Curia in Rome had listened. Ja vienīgi tajā laikā pāvests un Romas kurija būtu klausījušies. But they didn't. Bet tajā laikā viņi neklausījās. And they didn't because the problem ran deeper than just a reappreciation of Pauline theology as it comes down to us from Augustinus. Un viņi neklausījās dziļāku iemeslu dēļ. Šis dziļākais iemesls slēpjās aiz tā, ka aiz tās virsbūves, aiz tā ārējās formas, kas ir pāviliska vai apustuļu Pāvila un Augustīna izteiksmēs balstīt, aiz tās ir kāda dziļāka problēma. The problem was that the Augustinian theology did not face cleanly and thoroughly the problem of human justification. Un šī problēma bija tā, ka Augustīna teoloģiskie ieskati vai teoloģija nenonāca vai neatrisināja cilvēku taisnošanas jautājumu. It did not face squarely the question of the relationship between the law of God and the gospel. Un šī teoloģija nespēja atrisināt un nedeva atbildi, tā teikt, aci pret aci ar problēmu starp attiecībām, kādas ir bauslībai un evaņģēlijam. And consequently, it continued to think even of the gifts of God as human accomplishments. Un kā sekas tam ir Augustīna teoloģija, ka pat Dieva dāvanas ir cilvēka sasniegums, cilvēka darbs, ko cilvēks dara. So that the Mass is turned into the sacrifice of the Mass. Tādējādi tātad mesa vai dievkalpojums ir pārvērsts par mesas upuri. Which means that the gift of communion, by which Christ gives us his body and blood and unites us with himself, is turned by man into a human work by which man intends to please God by offering God's Son to him. Un lūk, tātad
Svētais vakarēdienas un komunija, kurā Kristus sniedz sevi un vieno mūs savstarpēji, ir pārvērsts par cilvēku darbu, kas ir domāts, lai pielabinātu, lai darītu tīkamāku cilvēku Dievam, upurējot viņa dēlu. In other words, Dieva dēlu. what God gives us as a gift, we turn around and give back to Him as though it were our work for Him. Citiem vārdiem sakot, tā īstenība, ko Dievs mums dod kā dāvanu, mēs to pagriežam otrādāk un dodam Dievam atpakaļ kā mūsu darbu, lai mūs tuvinātu Dievam. So then justification finally comes by human activity. Un kā likumsakarīgi tas nozīmē, ka taisnošana izrietoši kļūst par cilvēku darbu. It is at this point that Luther says, I must leave Augustinus behind. Un te ir vieta, kur Mārtiņš Luters saka, šeit man ir jāšķirās no Augustīna, jāatstāj viņš aizmugurē, For he does not go far enough. jo Augustīns neiet pietiekami tālu. All that we have, we get from God as a gift. Viss, ko mēs saņemam, viss, kas mums ir Dieva dāvana. And Luther would keep on repeating this until his dying day. Un Luters šo atziņu turpināja atkal un atkal atkārtot līdz pat savai mūža pēdējai dienai. Wir sind Bettler. We are beggars. Mēs esam It is ubagi. sure. Tas ir droši. We are all beggars before God. Mēs visi esam ubagi Dieva priekšā.